Valsts prezidents Edgars Rinkēvičs šodien uz Rīgas pili atkārtoti aicinājis pārstāvis no 5 politiskajiem spēkiem. Viņš arī pauda apņēmību vēl mēģināt panākt plašu jauno valdības koalīciju. Uz atkārtotām konsultācijām ar prezidentu šodien vienlaikus dosies Jaunā vienotība, Zaļo un zemnieku savienība, Apvienotais saraksts, Nacionālā apvienība un Progresīvie, jo tieši no šīm partijām prezidents esot saņēmis principiālu atbalstu tiem izvirzītajiem valsts attīstības mērķiem un veicamajiem neatliekamajiem darbiem, ko pats publiski definēja pirms sarunu sākšanas. Turpmākajās minūtēs uz interviju mums pievienojas Saeimas priekšsēdētājs Edvards Smiltēns. Labrīt! Labrīt! Sveicināt, labrīt! Mēs ar jums tiekamies 23. augustā staļinisma un nacisma atceres dienā. No vēstures neizdzēšama diena, kad divas lielvaras izlēma Baltijas valsts un, protams, arī visas Eiropas likteni fonā Krievijas īstenotais karš Ukrainā. 23. augusts, ko noteikti atcerēties, ko apzināties šodien? 23. augusts arī Baltijas ceļa gada diena, jau 34. gads. Un, protams, ka tā ir liecība par impēriju, autoritāru impēriju būtību. Tas ir ļaunums, kas nodara milzīgu postu, bet ir jāatcerās viena lieta. Šādas impērijas vienmēr sabrūk, un to pierāda vēsture. Un šobrīd mēs redzam vienas ļaunas impērijas ambīcijas, kas ir transformējušās tūkstošiem cilvēku nāvēs. Arī šis nesenā ziņa par šo te bērniņu sprādzienā, kas gāja bojā, katru dienu šīs ziņas satricina mūs, un mēs nevaram uz to mierīgi noskatīties. Tāpēc mums ir joprojām, lai gan tas ir ilgi jau, mums ir joprojām jāturpina atbalstīt Ukrainu. Sapcīt, rītā 24. augustā ir Ukrainas neatkarības diena, un es aicinu tomēr neatlaidīgi iespēju katram rast un atbalstīt. Latviešu tauta, starp citu, ir viena no līderiem. Es arī ar Ukrainas parlamentu priekšsēdētāju Ruslānu Stefančuku un citiem tieši es pārunājos. Viņa akcentēja dziesmas svētkos, tieši arī Stefančuk kungs bija klāt. Viņš akcentēja to, ka 56% no mūsu nācijas ikdienā domā, atbalsta un kaut ko dara Ukrainas labā. Šis ļaunums ir jāuzvar. Jā, paldies par šo ieskatu un atziņu. Tagad runāsim arī par darbiem, tādiem, kas ir dienas kārtībā arī katru dienu. Tikko publiskota SKDS jūlijā veiktā aptauja, kas liecina, ka tikai 14% Latvijas iedzīvotāju uzskata, ka šī Saeima darbojas labāk nekā iepriekšējā, un šis ir sliktākais rādītājs vismaz pēdējo 20 gadu laikā. Vai jūs šādas aptaujas, šādas statistikas satrauc, abēdina? No vienas puses redzēju šo grafiku, un es sekoju pats līdzi šīm. Tas nav nekas jauns, jo Saeimas reitinga allaž bijušajā te koridorā 14, 16, 15, 17%, un ļoti daudz ir sabiedrības liela daļa, kas neitrāli vai negatīvi vērtē Saeimas darbu. Ir neliels kritiens, un man nav nekāds brīnums, jo trešdaļu no Saeimas laika šī te pirmā faktiski sesija, kur mēs noslēdzām pavasarī. Viņu noslēdzot ar trešdaļu no visu šī laika, tas ir pavadīts nevis ļoti intensīvā un tādā dinamiskā darbā, bet 3 mēneši ir faktiski ievilkti tādā neziņā, politiskajās intrigās, kaut kādās attiecību kārtošanās un cilvēku dienas kārtība, ka tev ir rēķini, tev ir nedrošības sajūta, tev jāpieņem lēmumi, kas saistīti ar valsts drošību. Jābūt vīzijai un skaidrai izpratnē par ekonomikas restartu, ja tā var teikt, jo mēs esam atpalikuši no Baltijas kaimiņiem un no Eiropas. Tātad šīs ir lietas, kas uztrauc cilvēkus. Savukārt 3 mēneši tiek pavadīti absolūti bezauglīgās tādās diskusijās un kaut kādās politiskajās intrigās. Es domāju, tas ir gan no konteksta viedokļa, kur mēs atrodamies. Ārējais apdraudējums Latvijas situācija ekonomikā un vispār arī sociālajos jautājumos un tā politiskā realitāte, kurā 3 mēnešus mēs esam pavadījuši. Es nebrīnos par tādiem reitingiem. Jā, jūs par šo laiku noteikti domājat, laiku kopš valsts prezidenta vēlēšanām, un šobrīd arī, kad tiek veidota jaunā koalīcija. Valsts prezidents joprojām cer uz iespējami plašu koalīciju, tādēļ ir aicinājis 5 politiskos spēkus arī šodien kopā uz Rīgas pili. Kā ir atkarīgs tas, vai Apvienotais saraksts būs nākamajā koalīcijā? Šobrīd situācija pēc Krišāņa Kariņa demisijas ir būtiski mainījusies. Mums arī runājot gan ar Jauno vienotību, gan arī ar citiem, ir skaidrs, ka tomēr tas sākums varētu būt arī no baltas lapas, kas nozīmē, ka šīs sarunas sāks tiešām pēc būtības kā ar līdzvērtīgiem partneriem, nav vairs šie te ultimāti un tādas kategoriskās prasības, jo tas viss paralizē. Mēs esam parlamentāra demokrātija, nevienai partijai nav vairākums, tas nozīmē spēju sadzirdēt vienam otru, ieklausīties un spēju sadarboties. Tā ir ļoti liela kvalitāte politikā un īpašība. Kariņš kaut ko nemācēja? Es teiktu, ka tie pēdējie 3 mēneši bija ārkārtīgi sarežģīti un šīs īpašības nedominēja. Un ja tagad sāk no baltas lapas, tad, teiksim, apvienotais saraksts ir gatavs iesaistīties šajās sarunās un turpināt arī darbu koalīcijā. Apvienotais saraksts šos 8 mēnešus, kas valdībā ir strādāti, ir atdevusi visu maksimālo savu enerģiju tam, lai mēs pirmkārt tiktu galā ar to mantojumu, ko saņēmām, pārņemot šīs atbildības jomas un ministrijas. Es domāju, viss smagākais šobrīd ir veselība, un tur tiešām mantojums bija ļoti smags Mendelsons kundzei, nemazāks arī varamās, starp citu, Mārim Sprindžukam, un iekšlietas ar ļoti daudz problēmām. Un mēs esam radījuši jau konkrētus sagatavis, gan digitālā transformācija, kas ir jaunums Latvijas politikā, tad vienkops veidot politika šajās digitālajās lietās, gan veselības aprūpes sistēmas, tad veselības tīkls, kas šobrīd ir jau rūpīgi tiešām caurausts un sagatavots, un kurš varētu virzīties tālāk. Ir ļoti daudz mūsu Latvijas cilvēkiem vajadzīgas, tūlītais, nepieciešams lietas vai robežas kontekstā. Mēs ar iekšlietu ministriju tūlīt grozījumies krimināla likumā. Es esmu sagatavojis arī pēc robežas apskats. Es biju Baltkrievijā, Latvijas robežas. Tur ir virkni jautājumu, atalgojums tūlīt iekšlietām un robežsargiem. Tur ir ļoti liela starpība ar aizsardzību, tūlītēju risinājumu. Un nodokļu politika. Šis ir nodokļu politika bez šaubām. Vakar tikāties ar finanšu ministru Arvi Lašarādeni. Šie jautājumi ir tie, kurus mēs ikdienā risinām, kurus gribam risināt, un mēs esam gatavi strādāt, un šie 3 mēneši gluži vienkārši ir izsituši no ierīnas visus pilnīgi. Ne tikai partners, bet arī ierēdniecība faktiski ar lielām neizpratnes pilnām acīm skatījās uz to procesu, kas būs, vai būs jauna valdība, vai būs jauna ministra. Valsts stāvēja uz vietas 3 mēnešus, mēs to nevaram atļauties. Ar finanšu ministru vakar tikos Arvi Lašarādeni, un mums ir skaidrs, ka ņemot vērā to, kādam būtu jābūt tam budžeta grafikam, 15. oktobrī man būtu jāsagaida finanšu ministrs ar šo te leģendāro, paldies Dievam, leģendāro, ir atpakaļ leģendārais portvelītis, ar Latvijas valsts budžetu. Un tas nozīmē to, ka valdības veidošanai nevajadzētu tērēt pārāk daudz laika, jo sevišķi ņemot vērā šo 3 mēnešu periodu, kas ir bijis aiz muguras. Es domāju, ka tam vajadzētu būt tā, ka mēs virzamies uz kādu 15. septembri uz valdības apstiprināšanu. Apvienotais saraksts bez šaubām ir gatavs strādāt valdībā mūsu preferences, kas ir visvienkāršākais, kā ātrākais modelis, kā nonākt līdz valdībai, ir esošais valdības modelis, protams, ar citu premjeru un citu ārlietu ministru. Jā, protams, sekosim līdzi, kas tur beigās tiks izveidots, bet noteikti vēl viens karsts temats arī budžeta kontekstā par plānotajām nodokļu izmaiņām. Kā jūs teiktu, kas vispār ir tas, ko pat laban drīkst darīt, drīkst mainīt, cik lielā apmērā kaut ko var? Te ļoti rūpīgi jāskatās. Es arī negribu, varbūt, niansēs pirms finanšu ministrs atskaņo savus piedāvājumus un arī ar partneriem izdiskutē. Bet skaidrs ir tas, ka viens, par ko mums vidējā termiņā jādomā, ir tad sinhronizēt nodokļus ar Baltijas valstīm. Tad, ja Baltijas valstīs ir kādas izmaiņas akcīzēs, tad mums ir jāiet līdzi. Darbspēka nodokļi, viņiem jābūt izbalansētiem, lai tie nosacījumi gan investoriem, gan uzņēmējiem, starp citu arī Latvijas uzņēmējiem, kas strādā Igaunijā un Lietuvā paralēli, lai šie nosacījumi būtu līdzvērtīgi. Baltijas telpai nodokļu ziņā būtu jābūt ļoti līdzīgai. Un tad ir jautājums par citām lietām ārpus nodokļiem. Ja mēs skatāmies uz mūsu ekonomiku, un to arī vakardien pārunāju ar finanšu ministru, mums faktiski ir 3 galvenās lietas runājot par ekonomiku. Tie ir cilvēki un cilvēku resursi, kas ir trūkst šajā gadījumā. Tie ir finanšu resursi. Ja mēs paskatāmies visus grafikus, Lietuva un Igaunija kreditēšana ir kāpusi. Latvija būtiski atšķirās. Mūsu finanšu resursi, mūsu uzņēmējiem un tautsēmniecībai būtiski ir mazāki nekā lietuviešiem un igauniem. Tātad šeit ir jābūt asākām rīcībām. Un pēdējais ir enerģija. Tātad nauda, cilvēku un enerģija, elektrības cenas, uzņēmējiem konkurētspējīga enerģija pieejama un arī pieslēguma, kas ir nepieciešama. Tās ir lietas, ko investors skatās. Plus apstākļi, tad procesi un birokrātija. Mēs esam nogrimuši papīros, procedūrās, un tas ir tas, kas kavē. Termiņi ir gari jebkam, kur ienāk investori, viņi redz, ka ir ļoti gari termiņi, viņi nevar saņemt atļaujas. Vai kādu atsevišķu nodokļu celšana var garantēt Latvijas konkurētspējas palielināšanu un ekonomikas izrāvienu? Atsevišķu nodokļu celšana to nevar garantēt, tas ir skaidrs, nodokļiem jābūt ir sabalansētiem. Un ir jāsabalansē mūsu vajadzības ar šo te nodokļu slogu. Un te ir arī rūpīgi jāskatās, cik šo nodokļu slogu veidot, lai nav tā, ka nodokļu ieņēmumu beigās samazinās. Ja tādā, ka mēs veicinātu ēnu ekonomiku. Tur ļoti smalka izbalansēšanas stratēģija nepieciešama. Un banku virspēļņas nodoklis? Es domāju, ka ar bankām, un paldies prezidenta kungam, mēs arī apvienotais saraksts šo tēmu sāku, un mēs ļoti skaļi par to sākām runāt par kreditēšanu. Konkrēti piemēri, mēs ar prezidenta kungu esam vienu un to pašu redzējuši arī konkrēts piemērs Latgalē, kur franču uzņēmums Latvijā nevar saņemt kredītu, viņu neapkalpo, nedod šos finanšu pakalpojumus, viņu kreditē Francijas bankas. Francijai Dagda ir labi, Rīgai Dagda nav labi. Tas nav pieļaujams. Visā Latvijā ir jābūt pieejamiem pamatpakalpojumiem, lai mēs attīstītos vienmērīgi. Ja? Tātad prezidenta kungs arī, paldies par viņa iniciatīvu, viņš ir iesaistījies šajos jautājumos, un šeit ir jābūt asai rīcībai. Un pavisam īsi noslēgumā, jā, protams, tuvojas rudens, ziema, jauna apkuras sezona. Zinām, ka jau šobrīd daudz cilvēku neapskaužamā situācijā domā, ko maksāt, ko nē, pulciņos sūtīt bērnus šogad vai nesūtīt. Kā jūs teiktu, ar ko rēķināties šajā augstajā sezonā, vai būs mērķtiecīgs valsts atbalsts? Valsts, protams, tas nav tikai valsts atbalsts. Tie ir ļoti svarīgi saprast arī pašvaldības atbalstu, jo pašvaldības ir tās, kas redz katru konkrētu cilvēku un uz vietām spēja atbalstīt. Es arī vakardien tikos ar Kamiņš kungu, tad ar Latvijas pašvaldības savienības vadītājas, arī pilsētu mēriem esmu runājis. Ir satraucoša situācija arī pašvaldībās. Tāpēc, ka kāpjot tad Eiropas centrālā banka, mēģinot slāpēt inflāciju, ir uzcēlus kredītu, tad Euribor likmes. Tas, starp citu, arī ļoti jaunajām ģimenēm, kuriem ir svaigi jauni kredīti, tas ceļ ikmēneša maksājums. Bet pašvaldībām arī ir aizņēmumi, un tas ceļ viņu maksājums. Un teiksim, ja man konkrēti piemēru uz galda bija, ja maksājums bija 500 000 eiro vai 250 000%, tad tas ir četrkāršojies. Tas nozīmē, ka ir mazāk naudas. Arī proporcionāli pret budžetu pašvaldības saņem mazāk. Šie jautājumi arī jāņem vērā ir budžeta veidošanas kontekstā, lai ne tikai valsts, bet arī pašvaldība, kam sociālais budžets un konkrēts palīdzības programmas tieši ietekmē iespēju palīdzēt cilvēkiem, lai tur tā naudiņa būtu pietiekama. Jā, jautājumu loks plašs, par ko pavisam noteikti politiķi nedrīkst aizmirst jaunās koalīcijas veidošanas procesā. Paldies šorīt par sarunu. Paldies, lai veiksmīgi dienu. Paldies jums arī. Saeimas priekšsēdētājs Edvards Smiltēns.